Vot, un kā vienmēr ir tā, kad es sāku filmēt, tā mūzika vēl skan, un Oskars laika man saka, ka es nemāku izslēgt mūziku, kad es filmēju. Copyrights dod bloķē šo te YouTube par mūziku, saprot? Pagās par savu... filmēju? Jā, es filmēju. Tev laicās saulespīdēji, bet varbūt smuki izskatās. Nu, īsāk sākot, šodien, mēs brauksim ekspedīcijā uz mežu. Mēs brauksim uz mežu, mēs šodien brauksim uz ogri. Uz ogri zilajiem kalniem. Bet tie nebūs parasti zilie kalni. Šoreiz tas būs pavisam savādāk, nekā tu iedomājies. Saprot? Tu šo video redzi, un tu tur nevarēsi aizbraukt, un tu nevarēsi redzēt to, ko mēs varēsim. Jā, tāpēc, ka tas notika tikai divas dienas, un mēs paši braucam tani otrajā dienā uz to pasākumu. 8:52. Man ir žēl, ka viņu tik īsu taisi, tik maziņu, ja, ka tikai divas dienas, jo man liekas daudzi nepaspēs aiziet. Tāpēc, par cik tu netiku uz turien, tad mēs tev piedāvājam iespēju pastīties, ko mēs tur redzēsim. Bet mēs jau paši nezinām, ko mēs redzēsim, bet vienkārši mēs... ceru, ka mēs par kaut ko redzēsim. Mēs vienkārši braucam un taisam vlogu par to, ko mēs tur redzēsim. Kaut kāds bišķiņ murks sanāca tas, bet nu... Un kaut kā tā. Nē, nu vienkārši Oskars sagurs, mēs īstenībā visu dienu tisējamies. Jā, tagad starp citi vakars, īstenībā bērns jau gulēt jāliek, jau 9, jā. Mēs tagad Rīgā un startējam uz ogri, tā kā, nu, tāpēc, ka tas viss vērojums ir tumsā, tas, ko mēs gribam apskatīties, saprot? Nu, vod. Nu, visu, nu, devai nav ko te jūt. Nu, jā, tā, pitiu, vienkārši uz ogri. Un rekur. Man bija otrā telefons atvienājums. Nu, tu vloggers level 9-10 000 miljonais. Jā, tā tik smieklīgi, ka tāds viens tāds gails tāds izlīdzis. Mati? Jā. Man Diāna matis nogriez, es viņai teicu, nē, es aiziešu pie friziem. Nē, es pati, viņi smuki griež. Starp citu, YouTube'ā man Edgars Nuka pateica, izveidojusies poga. Tagad zem video apakšā ir paldies poga. Un cilvēki var nospiest to paldies pogu. Un aplikāt pievieno karti. Jā, ķip to tu gribēji pateikt. Un pievienot tur var naudu ir pievienot un pierakstīt frizierim. Jā, sametat Oskaram frizierim. Labi? Nu vajag. Nu nē, labi, ja nopietni izdomāt tā paldies pogu ir. Nu, es uzskatu, es nezināju par viņu. Žēl, ka arī manos aktīvojos laikos, ka es agrāk vlogoju nebija. Ka mēs braucām ceļojumos. Jā, tik krūta. Nē, mēs brauksim vēl ceļojumos, mums ir tāds arī plāns. Vienkārši tā poga, viņa, nu, tā ir motivācija. Cilvēki tev par tavu saturu priecu, nu, viņiem patīk. Un viņi tev var nomest kādu santīmiņu, cik viņam nav žēl. Nu, es nezinu, kā tur tā sistēma strādā. Bet, nu... Nezinu, znači nevienam nav metis. Jo, ka nē, es tik nesen uzzināju par to. Man pat frizierim nav, nu, ko tu tagad te... Nu, kroči, ir tāda poga. Paldies, tā kā tie, kas grib atbalstīt satura veidotājs Latvijā, tur video taisas, kas taisa un filmē, tur var droši atbalstīt. No jā, jā, nu labi, mēs tagad braucam tālāk, mēs tam mūziku riktīgi skaļi klausījāmies. 14 kilometru palika. No. Mēs teikt reku iegriezāmies. Mežā. Un es tā saprotu, ka tādi pasākumi reti cilvēki noilgošos un rītīgi problēmas būs ar pārkingu. Vai arī nebūs neviena. Mēs nefilmēt cilvēks, kā viņi skatījās manim, kas runā. Nu, vaut, un reku, mēs braucam pirmie un aiz mums mašīnas, mums vajag ātri dabūt vietu. Mums ir divi bērni, mums ir ātri, mums ir sarežģītāk, saprot. Un kā jums šķiet, kas mums ir bagažniekā? Motors man ir bagažniekā. Blīd, es gribēju, lai viņu uzmina. Vienkārši, lai uzmina. Kas nav citam normālam cilvēkam. Tas ir apstiprina, ka viņš nav normāls. Vienkārši esmu idiots. Es vadāju kaut kādu centos kilogramus, tērē liek degvielu. Izjaukts dzinējs man ir bagažniekā. Starp citu uzšķinu viņu, kā mužiki. Vai Džeku var ieteikt, ko man viņu darīt? Vai nodot metālā uz alumīnī, bet tam man jājauc. Bet normāls dzinējs, tur vienkārši izjuk viena tā detaļa. Varbūt kāds grib savu projektā kādā, es nezinu, nopirkt no manīm viņu. Es tam parādīšu, dzinēju. Nu, būs vieta. Davai gazūju uža. Gazūj. Ogri zilie kalni, zilās tālēs mēs braucām. Un viss kopā ģimene, kā amerikāņu filmēs. Nu, zilā.
Zinu, amerikāņi, jā, ili maļaģinu, kad dzied tēti. Jā, jā. Tēti, bet ir vietas. Tev nav nemaz tik daudz cilvēku. Karoči, ja būs kaut kāds apčukarējens, es būšu ļoti uzmīgi. Bet vēl ir gaišs, mēs vajag tumšs lielāk. Nu, reku, stāj, mēs tepat, ne? Pareizi tu saki. Vai ne, reku, var pie maliņas smukni. Davai, lai mums neviens nenoskrāpēs. Jo, tā... visi skrāpēm. Mēs jums pilnīgi nopietni. Mums ir Chryslers noskrāpēts daļ citiem cilvēkiem. Un šī tomēr. Kas tur ir? Tu! No, pasties, kas man ir dzinējis. Vienkārši, pļamens. Vienkārši cilvēkam mašīnā stāv dzinējis. Tas ir normāli. Pūstījis kaut kāds labs, tāds, zinot, tāds. Nē, moši taču kāds grib nopirkt no maniem, viņi tikai es nezinu. Reku, šitie te ir sapakoti arī. Tur vesela kasta ar visām detaļām. Kurš viss dzinējis izjaukts. Labi, šitā sērija nav pat dzinēja. Davai ņem filmē vlogu, es tur, man nav laika, man te ratījā. Uzvāc Amēliju. Kamēr sataisīsies? Nu, tu jau nofilmēji? Mums ir nereāli paveicās, tāpēc ka es uzskatu, ka pie pašas ieejas uz ziliem kalniem dabūt parkingu. Gandrīz unbelievable. Bet galvenais, ka čalis ar dizelku dzinēju mašīnā braukājās. Kā jūs ir apkārt? Un ko mēs gribējam pateikt, ka mēs nekad nevienu neskrāpējam, bet mūs patstāvīgi kāds skrāpē. Durvis! Bamperus! Un aizbēg! Satskrāpē un aizbēg! Tieši tā! Vot šito es nesaprotu, šito bezatbildību. Vot atrastu, pieķertu! Tā pa pūriņu sadot! Kā es pa olām sīstu, tā labi, ka vienkārši... Labi, domāju, mums nav pat dzinēji, mums ejam meklētās gaismē! Un galvēs kā ārā odi! Un es aizveras paņem to pušumā! Viņš Chryslerā stāv! Jā! Pušumās! Nocīt to agrēji maksā? Nu, pusotru eiro maksā, nu. Normāli. Nu, vat, Chryslers servisā gaida mūs. Par to mēs atsevišķu sēriju varam uztaisīt, jā? Jā, protams, kādam tas ir interesanti vai aktuāli. Protams, es pa visām mašīnām uztaisīšu apskats visu, kas notiek ar Chryslerim jaunākās ziņas ar motoroleriem. Vienkārši vajag, lai cilvēki redzētu, vai cilvēki jums par interesē tādas lietas, saprot? Nu, jā. Nu labi, davai. Ejam, filmēm tālāk gaismas. Kaut kāda ņipaņātka notika. Parādīja tur, kur ir kārte. Izrādās, ka mēs esam nepareizi atbraukuši un mums būs baigais gabals jāiet līdz tām lampiņām. Oj, tā. Ko nu tad mums jāsēž sakal, jākravā visi bērni apakaļ un jābrauc meklēt pareizā vieta. Tā. Ja mēs kaut ko daram, tas vienmēr ir piedzīvojam. Mēs reāli tīkai daļ tā, ka pie mums piegāja sievietes, sapratām, ka mēs esam 3 km no tās vietas. Nu, tas ir baigais gabals un visi te brauc parkojās, domā, ka viņi dabūjuši vietas, laimīgi izrādās. Nu jā, ka baigi tagad, zini, izdevīgi te atbraukuši. Un skatos daudz iet tur mežā un atgriežas. Viņus nogāja visu to gabalu un izrādās, ka viņus visus nepareiz gāja cilvēki, tāpēc, ka tur nav. Vienkārši nekā nav. Nekā nav. Mums šeit jābrauc uz pareizo vietu. Ir tikai vietējie zina, kurā vietā ir tās lampiņas. Visi pārējie, kas te brauc viņu... Rīdzinieki! Nu, vai no Rīgas, jā, vai no vēl kādas vietas. Nu, tie, kas nav vietējie, tie vienkārši paņem un atbrauc šajiem. Nu, es jau, nu, vai mēs brauksim pareizi. Nu, tā. Davai. Mums tā paveicās. Mēs piebraucām, reik, tur ir tās lampiņas, jā, te pat. Un re, kur ir pārkings, un mēs piebraucam, un re, ka cilvēki brauc projām. Tieši sievieta gaira atsāgos, ka šāds re, ka tu iet kapas mašīnā. Es saku, nē, nu varbūt viņi vienkārši šeit, šāds nē, tu līdz būs. Un ir visu, mēs te pat pie kalnu uzreiz ieparkosimies, uzreiz izņemsim rātus, un nevajadzēs čakarēties. Paldies Dievam, ka tā sievieta man kaut ko saka jau tāds, vajag būt tīkstu. Baigais gabals ar kājām šajien būtu. Tas būtu, nu, ņirjaļnākais gabals. Un pēc tam, ja domājies, tu izēji, un pēc tam tu atpakaļ ej, tu nost. Labi, viss, davai mēs parklājamies, davai. Tiksmīgi noparkošies, reku. Dodu stāfeci telefonu Oskaram. Mēs iekļaujamies satiksmē cilvēku plūsmā. Kur tu ietricis man ratos? Tādus par mumāk brau. Au, odi, koži riktiņ. Nu, vēl, mēs ejam uz pirmajām lampiņām. Skrien.
Nu ņem telefonu. Nu, ko tu tik priecies visu laiku manī? Galvēs viņš turpina filmēt. Tikai trampiņas pirmās tur? Nē, šitam te. Ko? Pirmais apskats objekts. Oskars jau filmē kaut ko citu. Ar mūziku, zin kā. Ap ko tad es te filmēšu? Iesim tālāk. Kas tur ir? Rieku, tur jau nākamais apskats objekts. Vienkārši visi rīkti kalnos jākāpjas, lai kaut kā. Jā, jā, tas nogurums. Es nevaru ar vienu roku vest Marku. Labi, piesim tuvāk, Oskars jums nofilmēs. Pa profesionālo. Trūkst tumsas lielākas. Noteikti šis ļoti skaisti, bet tad, kad ir tik tumšs. Ņem. Neko jau nevar redzēt. Šķi vajag lielāku tums, lai redzētu tās labi. O, kāds smuks skats uz 9 stāviniem. Jau, bet labs. Para? Nu jā. Mēs esam reāli 9 stāvu mājas augstumā. Neko nevar redzēt, ka tu tik gaiši. Vienkārši piekusi staigāt un viss. Nu, tad tās lampiņas degsies, vai ne? Nu, degās, viņas nekarač vajag tums. Viss ir ļoti skaisti. Tikai tums vajadzē lielāku. Tad ceļot, ka viņas kustās uz augšu. Vispār nevar redzēt. Labi, Amelija nepatīk. Galvenais, ka motors ir bagažniekā. Jā. Viņas apspīdi tā kā tie prožektori. Tā, labi, ejam tālāk. Nākamais apskats objekts. Vot šitāds te. Un tur kaut kā dūme. Laikam, lai efektīvāk izskatās. Starp citu kāzās ļoti skaisti arī video, kad ir dūmi. Jā, mēs ar Oskaru piedalījāmies kāzās, un man ļoti patika, ka dūmi bija ļoti smuki video. Pārskaties kā dūmi tev un pasies kādas tev lampiņas, tāda eja ar lampiņām izgaismot. Jā, Oskars vispār pēdējā laikā, kas viņš uz manīm nomet to vlogošanu, pats neņem telefonu. Es esmu vainīgs, kad... Kad? Nezinu. Ļoti grūti ar šitiem visiem ratiem te pārvietoties. Bet tu gribi, lai es pafilmēju vlogu? Jā. Nu labi, nu. Nu, otru reku mēs te atbraucām spēlēt fuķiku. Nu labi, nē, es tagad vajag saprast, ja mēs tagad noiesam tur lejaps, un kā apakaļ vajadzēs tik kaut kā, ne? Nu katrā ziņā es tagad prādi, ja? Šitien ir tāds tā kā, kas tas skaitās? Nu tas skaitās tāds, kur tu vod šitā ej cauri un tāds smuku kvadrāti. Es jau nevaru paiet cilvēks tā. Ejam cauri. Vai vienam kadram tā. Es nevaru, man griežās. Wow, pasies. Caur dūmiem. Un Amelija krīt. Labi, ņem, es nevaru arā vienu roku par tūmēm. Rekur. Es nezinu, vai mēs esam līdz pašai lejai. Bet izskatās diezgan skaisti. Kas stop? Smaržo pēc ūdens pīps. Nē, jūs jau sapratāt. Labi, man grūtas. Nu jā. Mums saka, lietēc iet augšā labāk un iet tālāk, kas tur būs foršāk. Nevis te pat tam saknēm te mocīties. Nu galvenais, ka nofilmējām bišķiņu un viss. Kas tev tur notiek? Oskars man tikko teica, ka es par ātrus laiku visu filmēju. Nu vot. Nu kā, tu iesāc filmēt, kamēr tu aizvēl līdz objektam, paiet laiks. Es tur pusi video noelšos. Tā, es esmu tev. Un rekur ir kaut kādas bumbas. Nu, smukas bumbas, Amelī. Kamerā var redzēt? Jā, rekur, paskaties. Netiešām izslēdz vidiku. Tu biji rakstījis pirms tam? Jā.
Kādas bumbas, paskaties. Bumbas, jā, Mark? Mežā. Es atvainojos, ka es apstājos. Man saka, jāskrien lejā. Tu arī ātrāk skrien. Jo Amēlija uzskata, ka man nedrīkst iet, man jāskrien. Ai, uzskris kā vienmēr, 3 stundas mēs ar Amēliju noskrējām fiksiņā. Tā kā, zini, kaut kādās amerikāņu kalniņās, kur te ir šitāds te apskats objekts, te kaut kādas lampiņas uz visām pusēm spīd. Un bērniem ļoti patīk. Wow, kā varkam krūti cepuri spīd, pasties. Wow, tu kā leprikons tāds izcerās. Nu, tas taču ir... Nu, ko leprikona? Nu, va tā. Nu, nofilmēšanā pēdējā, laikam šā pēdējā. Šitā, man liekas, jā, ir pēdējā instalācija. Bet mēs vēl iesim, būs tieši tumšāks, varbūt cits instalācijas labāk iztīsies, jo mēs tur iesim. Jā, jā, jo tumšāks iztīsies labāk, tāpēc, ka instalācijas izskatīsies tumšāks gaisa. Nu, mēs ar Oskaru sadalījāmies, un es vienkārši gāju pakaļ Markam. Un tā arī tie bērni pazūda, viņš vispār neskatījās aiz muguru. Viņš vienkārši gāja uz priekšu, kur acis rāda. O tā. Bet, protams, ka šī instalācija bērniem patīk. Ui, jo tur tās lampiņas viss, ka viņš stāv, tā kā tāds zaldātiņš. Noskars tur kaut kur tur ir Amēlija. Nu, va tā, bet es teikšu godīgi, va tā, ka mums bija ķernieku mežā bija, tur, kur mēs dzīvojam, tur tās gaismiņas ziemā, ka vēl bija Covids, un visiem mežā svaigā gaisā lika vilkt maskas, ja? Un tādā garā, tur bija ļoti krūts, tur bija tā, ka tu ietā, tā kā pasaka, visur lampiņas. Nē, te arī ļoti skaisti, bet tur bija daudz kuršāk. No, jau čučiņš nāk. Noskars man tāds, ko tu nevlogos tādu, nu labi, labi. Ko tu nevlogu? Nesaprotu, ka mūsu cilvēki skatās uz kanālu. Nu, vat redz, kā tumšāks paliek tiešām daudz. Tā, kā, tā, tā. Nē, nu snuki, snuki izstāst. Nu, paskredījām. Oskars tā kā kaķīts paliekā uz lampiņām. Jā, zaķīts paķēs. Nu, vat. Man visvār patīk šādās pasākumos, vat es aizēju Marku. Marks slēk kaut kur stāv un slēk klausās cik. Tur bija cilvēka sarunas, vienkārši stāvēja vīrietis. Un savam draugam stāst, es nesaprotu, kā mēs tā gribējām otru. Paņem atvert, tur kaut kādu Bacardi iedzer. Nē, nu kā nu gribējām, vienkārši stāvēt šitā, taču uzklausās. Pēc tam mēs tur iepriekš gājām, un viena sieviete otrais saka, nu davai, davai, nobildējamies. Un tā, nu nē. Nu, nē, negribās. Viņa tāda nenobildējies, savādāk nenoticēs, ka mēs te bijām. Nu, jā. Kāš, es tāds anekdotes te varu vēl savāk. Nu, nu, mēs tev uzfilmējam arī notik, lai mēs visi zinātu. Lai visi zinātu, jā, ka mēs te bijām. Pa īstam. Nu, tāpēc, ka bildes, zin kā, tomēr jau var nav. Fotoshopā var uztaisīt bildes, zin kā. Mēs esam iečkojušies. Paga, paga, reku, vēl kaut kāds gaismas. Ā, šo, šo. Nu, un re, kur ir vēl vieni. Vienkārši pie kociņiem... Ukrainas karoks, ja? Jā. Pie kociņiem uzlikts gaismi. Ā, tas viss ir Ukrainas karoks? Vai kas te domā? Nu, labi, jā. Un, nu jā, pie kociņiem uzlikts lampiņas. Un īsti, ka tās jau ir interesanti. Ja domāsi, šitā veselu mežu izgaismot, cik krūti varētu būt? Nu, viss, nu, ejam tālāk cauri. Nu. Man ir aizdomas, ka mēs būsim izgājuši visām šitam te. Tu bildēties iespēc katram kokās. O, cik krūti izstās īstenībā. Stilīgi. Tā kā jā, vai gribētos, lai kādreiz arī par Rīgas pusi kaut kur kāds. Nē, bija Rīgā, bija toreiz arī biķernieku mežā arī uztaisījuši lampiņu šovu. Oskars man pateica, ka man nedrīkst likt platleņķi, ja? Tā, tagad gatavoties. 3. Divi. Viens. Atkal. Es neesmu pavīdzi. No, forši tā sanāc pēdējās. Jā. Jā? Es tam es montēšu video, man pat... Es lepošos ar to kādu. Ui, kā tu izslēdzi? Divi. Viens. Smuki, nē? Bet mēs tur neiesim. Tur ir sākums un grūti uzkāpt. Jā, tur būs ļoti grūti uzkāpt. Mēs ejam tā kā sanāk ārā. No visu šī pasākuma. Bet ļoti smuki. Kā es teicu, jo tumšāk, jo smukāk. Es gribētu būt tur, kur tie mati krāsainie bija. Jā, tur varētu teikt ļoti smuki. Bet man ir ļoti liels Ļeņins tur
tāds kalns, saknes, rati, viņas gan iz nereāli. Nu jā, vot ar ratiem grūti tā, ar kājām vēl mierīgi varētu aiziet. Nu jā, vajadzēja atstāt bērnas mašīnā, ne? Nu jā, nu ieslēgt viņam muzončiku pilnajā, tur kaut kādu fiftiku uzlikt, klausīties un viss. Nu. Jā, labi, Emi. Neklēt. Viss ir kārtībā. Es domāju, ka pazaudē. Jā. Nu ir šo, ejam uz mašīnī tagad, pip, pip. Es taču teicu, jo tumšāk, jo smukāk. Galvenais, ka no šeienas arī var normāli pastīties. Jā. Jūs ar tiet? Rītīgi smuku, bet es tur neiešu augšā vairs. Vajagais gabals tur jāiet, tāpēc, ka paskaties, cik tas ir realitāte tālu eitu nos. Un rekvalitēja projekcija kaut kādu. No trīs ekrāniem attiecīgi viņš veido kaut kādu bildi. Es pat nezinu, kādu bildi viņš veido. Jā, tur ir kaut kāda ilūzija. Labi, pamēģināšu noiet. Drona putaņš. Šeit ir daudz drona. Balots filmas. Nu labi, es nemāku nokomentēt, es nezinu, kas tāds ir, kas tur tiek atveidots. Diana, klausies, kas šitais ir pa projekciju, ko viņš tur rāda? Aha! Rekor ir pēdējais mūsu apskats objekts. Pampiņas. Jūs redzat, kāds spīda? Ekrānā divai. Ka tu vari iet gan strendam, strendam? Jā. Jā, super. Nu superīgi vienkārši. Labi, ka palēju varēja noiet, es pa kalnu negribētu vairāk. Jā, bet forši tiem, kas šo video redz un te nebija, viņiem jau nemaz nav iespēja tādi. Bet varbūt tās kaut kādi, es nezinu, kas to organizē vai pašvaldība vai kas, bet varbūt ņemot vairāk tādu apmeklētību, gan jau ka bija kāds saks rīkotas tādas te. Nu, jā, citās, bet man liekas dīvaini, kā var uzrīkotas divām dienām. Nu jā, paika pamaz. Labēji meklēt mašīnu, es nezinu, kur viņi ir. Amēlī, tu steici normāls čals? Vienkārši ar dzinēju braukājās pa ogri. Nē, nu ko es tur dzinēsi, dzinēsi? Nu neko, nu visi skāpjam mašīnā, sēžamies un visi un braucam, pareizi? Jā. Nu ko, mēs tur bijām. Jā, vajadzēja mazliet vēlāk, bet nu mums bērni neizturētu vēlāk. Nu jā, jau ir 11 vakarā visu. Marks jau tā kā šitās tezam gerači izskatās. Nu, es ceru, ka mēs kaut kādīgi atainojām to, kā tā viss notieka, jā. Nē, bija ļoti jauki. Labprāt, priecātos, ja biežāk vispār kaut kādas šitādas... Pasākumu? Nu jā, rīkot kaut ko, jo uz kur pusi man jābrauc? Es nezinu. Pa labi. Pa labi? Jā, es domāju, ka pa labi. Labi, braks, labi. Nu, viss, no ko es varu pateikt? Gaidiet... Gaidiet nākamos vlogus. Gaidiet nākamos vlogus, rakstiet komentāriņus. Mācieties izmantot jauns pogas. Pogas mācieties izmantot, jā, neviens par tā... Neviens nebūs pret tām pogām, jā? Nē, bet loģiski. Tur ir laika poga, var nospiest. Sarcīt laika poga. Arī vispār komentārs mums patīk klasīt. Jā. Patīk, nopietni, mēs lasam, man patīk. Tāpēc, nu cik tur 7 komentāri? Jā, parasti 3-4, tur katru komentāru gaidi, principā vienmēr pirmais komentārs pirmais. No, ko sēcīgi cilvēks atzīmējās, ka viņš pirmais ieraudzīja. Es mūžām liekas nestādu komentāru, nevienam uzrukties. Vajadz es pamēģināt. Paga, kur tā vieta bija, kur tā tur, nu tā. Nu nav redzams. Nu, īsāk sakot, tāds bija tas mūsu vlodziņš par šo piedzīvojumu ogrē. Jā, savāk. Tātad iepriekšējais video mums bija Sigulda, tagad ogre, kur būs nākamais? Ā, jums taču patīk parasti ekspedīcijas. Nē, ekspedīcijas, tieši tā. Nu, mēs saņemsimies un kaut kur aizbrauksim kaut kad atkal. Tieši tā, bet jūs neaizmirstat piesakot Diānai TikTokā. Diāna ir tagad TikTokere. Jā. Un jūs neaizmirstēt piesakot Oskaram TikTokā, viņš arī vispār TikTokā ir. Nu, es tur tā, man vienkārši piesakojot YouTubeā man. Vienkārši vēlreiz atsako un piesako vēlreiz. Jā, man TikTok konta atradīsiet aprakstā. Cerams, ka Oskars viņi jauks. O, nu jāliek aprakstu kaut kādu. Jā, tieši tā. Un kaut kā tā. Nu, davai, tad tiekamies kādā nākamajā video. Atā. Atā.